Ļoha paklausies, kad mēs būsim debili. Paci! Debili vispār baigi pasniegt, cik sarkanas mašīnas. Tās ir jubilējas. Ko tie loki mums filmē? Jubilējas, jā. Redz taisa, lai pafilmē. Pafilmēsim kaut ko skaistu. O, Opelis. Oi. Opelis. Autobus. Vēl viens Opelis. Opel autobus. Stajanka. Kaut kas skaists. Vispār man patīk dzīvot Latvijā. Tev patīk? Man patīk pāķos pāķi. Pāķi, pāķos? Pāķi, pāķos. Pāķoks no, pāķoks no pā, pāķu, pāķija. Pāķos ir pā, pāķu, pāķoki partijā. O, rekur, R60 diski. Gatavot trasai. Šai Daugavpilī vispār visi baigi forši. Man patīk. Pāķi. Beidzot ziemeļos, Aļaska ir skaista. Nav nevienas mašīnas, nekā. O, kas tas briedis? Vēl viens briedis. Tas ir briežu briedis. Mēs vienu nelaižam garām. Nav ko laist. Kas interesants. Atkal Aļaska, yes. Aļaska. Riedis. Kas te skan? Tev kas te dzied visu laiku? Nevar saprast, kas te aizmigrē noslēpies? Aldis. Aldis noslēpies. Aldis aizmigrē bruņu rupuši saudzē. Beidzot. Beidzot, šodien te esam nokļuvuši Sibīrijas pussalā. Sibīrijas pussalā. Šodien te neviena cilvēka kāja nav spērusi. Šeit laši dzīvo. Šeit dzīvo laši. Un šodien te un govis staigā nepiesietas. Nu, sētās, protams. Vai, kas te, vai kas te notiekās? Intum pedāls. Iesprūda. Vai, kas tas? Vai, lavīna uzbrūk, vai. What the fuck? Un dirsā mati galīts. Ko tas raids? Paskatīsimies, ko tas raids tur nodarbojos ar hērņu. Vai. Atkal mums līdu, kas tad krīt virsū visu laiku? Mēs esam atbraukuši, tad ir šodien iezemieši, nu, aborigentos, tā varētu nosaukt. Būvē šitās te mājas no atkritumiem. Šodien te kosmos kuģis kaut kad nokrita nesen. Raits pirms slidinās. Raitis necieš sīkumus, bet labi izņem līkumus. Durvis attaisījās? Kas tu pat? Nevar saprast, viņa galvas liek priekšā.